Esiet sveicināti Mateja baznīcas bēniņos. Šī ir vieta, kur bēniņu daļā var atrast daudz visādas senas lietas. Un šī ir vieta, kur mēs arī satiekamies ar dažādiem cilvēkiem, lai ieskatītos, kas tad ir mūsu prāta bēniņos. Šodien ar mums kopā ir Gundars Āboliņš, zināms kā aktieris, kādi zin viņu arī kā tulkotāju, kurš jau kādu laiku un dažādas literāras darbas ir tulkojis. Gundar, man ir prieks, ka tu esi šeit. Jautājums, ar ko mēs vienmēr sākam sarunu, ir identisks, kas tavos bēniņos? Manos bēniņos tēvs, tas bija 60. Gada sākumā. Mums bija mājās bēniņi, tur tēvs, kad mazgāja veļu, viņš nes bēniņos to žāvēt. Mums bija tāds pašs, diezgan augsts tie bēniņi, tur bija daži kaimiņi, katram bija savs tas posms, kur tās veļas auklas bija, un kad izmazgāja veļa, tad bēniņos nesa žāvēt. Vienmēr bija tā ķēzara cauro jumta, un tur bija tāda jumta. Tāds izvirzījums, un tur gar to vienmēr tecēja, un satecējas lapš, un tad mums griestos sūcās cauri. Un tā vien es nolēmu izpētīt, kā tur ir, vai tur nevar kaut ko paklāt, vai kā, un to slapjo izdeģu daļu paņemt nost, lai tur pažūst. Un viņš atrada skaistu sudraba trauku kolekciju izdeģos, jo māja bija celta pirms kara, īsi pirms kara. Tātad tie cilvēki, kas tur bija dzīvojuši, droši vien braucot prom vai kā citādi bija tur, atstājuši. Nekas tur tāds liels muzeja vērtības nebija, bet tur bija sudraba kalda piedarumi, daži trauciņi. Un tad tālāk un vēl šodien es šad un tad kotletīti uzduru ar šo atradumu. Mēs, kad būvējām šo studiju, arī šeit izdeģos atradām Vācu reismarkas, kur bija uzrakstīņi ar zīmulīti virs uzrakstīts nogādā šo naudu konkrētā adresātā. Nebija liela naudiņa. Pagad, tad kāds no tiem, kam tas tika uzticēts, tu nebija izdarījis un paslēpis šeit bēniņos? Tieši tā. Ak, šitā pie jums notiek. Tieši tā. Un tas atradums vairāk, tai pēc 100 gadiem. Ziniet, tad, kad Dailes teātrī, vecajā Dailes teātrī, mūsu bijušajā jaunajā Rīgas teātrī, kurš tagad jau piedzīvos vispār jaunu pārdzimšanu, tas bija tagad 80. gadu beigās, laikam remontēja balkonu. Tur bija arī grīdi jānomaina. Un tad noplēst. Tur jau tur ir, kā ir horizontāls virsme, un tad ir tas pacēlums, kur skatītājs sēž. Un apakšā ir koka konstrukcija, gluži kā te bēniņos. Un kad to noņēma nost, tad gan tur atradās daudz interesants teātra, biļetes, naudiņa, sprādzītis, kāds auskariņš, vēl šis tas, var sakot, vesela kolekcija, kas izrāž laikā, jo droši vien sākot no tā lielā ugunsgrēka, kad tas tika uzbūvēts. Pēc lielā ugunsgrēka tas balkons tika tā izbūvēts. Agrāk, kad tas bija tā kā latviešu biedrībā pa perimetru tāds. Tad izrāžu laikā tur bija daudz, kas sakrītas iekšā tramvai biļetes, teātra biļetes, matsprādzes, naudiņas, es jau teicu. Un mēs to visu tā smuku izlikām divos tās lielās manšetēs. Tas mums teātrī tā labais, kad iesim vecajā mājā, tad droši vien kaut kur skatītāji varēs tur redzēt, ko slēpja sevī starp bēniņi, starp balkona grīdu un skatītāju grīdu. Jā. Gundar, tu esi uzaudzis aktieru ģimenē, jau praktiski no bērnības noteikti izložņājis visu, kur vien var un kur nevar, kur drīkst un kur nedrīkst. Pamatā, kur nedrīkst. Tur jau ir interesantāk. Protams. Jo kur drīkst, tur jau viss ir redzēts. Kas tur ko ložņāt? Ja reiz tur drīkst, tad tur viss ir skaidrs. Jā. Vajag ložņāt tur, kur nedrīkst. Un tas bija jaunatnes teātris, pareizi saku. Jā, man vecāki strādāja jaunatnes teātrī, kad es piedzimu. Jā, un tad pienāca 90. Gadi, kad baptisti atguva savu īpašumu, un tā teikt, jaunatnes teātrim nācās meklēt citas telpas. Kā jūs vai jūs mājā to vēstu uzņēmu? Par citām telpām. Tas patiesi bija drusku savādāk, jo kad Dailes teātris 1977. Gadā ar lielu skaistu gājienu un tautas, tā saka, to visu pavadītu, pārcēlās no Lāčplēšajos 25 uz Brīvības ielu, toreiz Ļeņina iela 75, tad pēc īsa brīža, tad tik nolemts, ka veco Dailes teātri vairs tālāk nedrīkst eksploatēt, tas ir dzīvībai bīstam, jo māja ir avārijas stāvoklī.
Un tad tur neviena nelaida, nekur kāp, nekur iet, jo nu, tā māja bija tik avārijas stāvoklī 1977. Gadā, ka tur vairs nekas nedrīkst notikt. Nu, un tad kaut kā tomēr tur notika vienas izrādes televīzijas ieraksts pēdējā barjera, kurā es arī spēlēju. Un tad, tad mēs vēl tur nospēlējām pāris diplomdarbu izrādes, jo es tā laikā tieši beidzu tautas notieru studiju. Un tad arī, tad tas bija viss, jo tad es nezinu, kurš to risku uzņēmās, kad uz skatuves nedrīkst kāpt un zālē nedrīkst laist un foie grīdu šūpojas. Un tā šis avārijas stāvoklis turpinājās līdz tagad jau 2015-16. Gadam, nu, kad nu beidzot to namu sāk kapitāli atjaunot. Bet īsi pēc tam šajā avārijas stāvokļa esošā mājā iegāja latviešu trupa no jaunatnes teātra. Un faktiski bija divi jaunatnes teātri. Viena juridiska persona, bet divas, varētu teikt, patstāvīgas trupas. Mm-hmm. Un jaunatnes teātra latviešu trupa spēlēja Lāčplēšlā 25. Līdz tam abas trupas spēlēja uz vienas skatuves Lāčplēšlā 37. Bijušajā Baptista draudža namā, kur bija ierīkota skatuves, tur bija tas basēns, kur notiek kristīšana, tur bija orķestra bedri, vēl tie senie logi bija redzami, nu, bērniem man nespat, kāpēc tādi logi? Kāpēc tā neko nevar redzēt, jo viņi bija aizkrāsot, lai būtu tumšs. Un tur altāra daļā, tad tur jau bija skatuves dipen plāns, un, protams, ka es visas tos gaņģus, visas arī balkonu un visu to izložņēju. Nu, kur tad, ja es tikko sāku staigāt, jo pa turien skraidīju. Nu, un tad mēs pārgājām tā kā, un tad bija tas brīdis, kad bija jautājums par to, kad šo namu, nu kā atgūt, vai dot kaut ko vietā, vai kompensēt, vai izdarīt kaut kādu maiņu. Un tajā brīdī bija tāda, nu varētu teikt, krīze jaunatnes teātrī, vadības krīze, un cik man zināms, cilvēks, kurš varēja kaut ko darīt, lai šo namu paturētu un kaut ko adekvātu dot vietā, atsakot būtu iespējams šī likumīgā īpašuma maiņa, Adolfs Šapīro neizdarīja to, ko viņš varēja izdarīt. Līdz ar to teātris zaudēja šo otru skatuves telpu un krieva trupa faktiski tika izformēta. Un nu, tālāk jau sākās visas nākamās epizodes ar jaunatnes teātri, reorganizāciju. Jaunatnes teātris jau kā tāds likvidēts jau nav tikai reorganizēts par jauno Rīgas teātri. Ar to pašu pildspaldu, tā paša rakstāmgalda, kur Emons Pauls parakstīja, kā viņš pats teica, ne jau nāves spriedumu, bet apbedīšanas papīrus, jo teātris jau bija šobrīd, tajā brīdī jau bija faktiski, nu, kā dzīves organismas beidzas eksistenci. Nu, viņš parakstīja par jaunā Rīgas teātra dibināšanu. Togad Remondam Paulam neviens nepiemin, viss viņu uzskata tikai par teātra slepkalu, kas, nu, neatbilst patiesībai. Kino un teātris. Jeb kinoteātris. Jeb kinoteātris, nē. Jeb filmu teātris. Filmu ražošana vai teātris, kino industrija un teātris, abās darbojaties. Kas ir tā galvenā atšķirība un kur varbūt patīk labāk? Es ne tikai šajās divās jomās, es arī radio darbojos. Man pirmā publiskā uzstāšanās vispār ir Latvijas radio 1965. Gadā. Ētrā tika raidīta Raidluga, Kaķīša Dzirnavas, un es tur spēlēju mazo ģiģi. Man ierakstīja to drusku agrāk, tad man bija tas bija 1964. Gadā bija tas ieraksts, un tad kamēr samontēja visu. Un tas mans pirmais darbs tā, man pirmā darba vieta Latvijas radio. Bet atgriežoties pie es kino šķiet, vai pie Es man šķiet, tur strādāju ilgāk par Raimondu Paulu, no pirmo datumu ņem. Nu, tad vēl ir televīzija, un tad vēl ir radio, gan valsts radio, gan es esmu darbojies arī privātās, tad man ir bijusi savu koncertu darbību, teātris, kino, nu, nav tikai šie divi lielie spēlētāji. Mm-hmm. Ja es sapratu tavu jautājumu, tad kas man labāk patīk, teātris vai kino? Nu, katram savu šarmu, katram savu specifiku. Es varētu esmu tā kā tomēr teātra aktieris, Bet kino es esmu diezgan daudz gan filmējies, gan arī ieskaņojis filmas, gan arī ierunājis aizkadra teksts. Mm-hmm. Ja tur tās hronometrāžas saskaitīt kopā, tur būtu diezgan liels skaitlis. Nu, kino ir tā, ka kino tu strādā un filmē pa epizodēm, pie tam nevienmēr hronoloģiskā secībā. Un to, ko tu esi nofilmējis, tu vēl vari arī ieskaņot, bet tu ieskaņot to, ko režisors un montāžas režisors ir samontējuši.
Un pie montāžas galda jau ir ļoti iespējas lielas veikt tajā gala rezultātā, jo ir pastāv tāds uzskats, ka vispār filmu to pie montāžas galda, nevis uzņemšanas laukumā. Un tas ir liela patiesība. Tur tu vairs neko nevar izmainīt. Tu vari strādāt, kā tu gribi, reizēm ir vesels epizodes, vesels ainas, kas vispār filmā nav iekļuvušas, kas tev liekas ārprāts, es tā tur izlikos. Un tas mums filmā nav iekļuvis, tas palicis ir nu, ārpus. Agrāk teica, montāžas studijas miskastē. Nu, filmu galus met un tad papīra grozā. Un tu vairs neko nevar mainīt. Tavu darbu pēc tam ietekmējuši vairāk. Montāžas režisors, skaņa režisors un vēl ieskaņošana. Ja tev, gadījumā tev tēlu vispār ieskaņo kāds cits. Jūs esat redzējis filmu Limuzīnas Aņināts krāsā krievu valodā? Es esmu skatījies Sprīdīti un sapratis, ka tur neiet lūpas ar tekstu kopā. Tikai vēlāk sapratu, ka tur tas ir čehu aktieri visādi. Tur. Nu jā, nu tas ir jādara, jā. Bet eksistēja arī kopija krievu valodā šajā slavenajā filmē. Un jā. To uģi neesmu ierunājis es, bet es to filmu esmu redzējis. Ļoti jocīga sajūta. Nu, tu vari ieskaņojot pilnīgi citu saturu ielikt lūpās. Es atceros, mēs ieskaņojam vienu filmu, saucās, ja nevaldos Karlīnas Bruņinieku par sportistiem, un tā filma bija nofilmēta latviski. Nu, darba fonogramma latviski, pēc tam tu studijā, nu, to, kas ir palīdzot, tu ieskaņo tīri. Bet, lai filmu nodotu, jo toreik bija jāapstiprina Maskavā, jo tas, nu, tomēr bija viena liela sistēma, ja, tad tā filma tika no sākuma ieskaņot krieviski. Līdz ar to, nu, viss teksts iztulkots krieviski, nu, ieskaņots viss. Maskoties ļoti labu filmu, jā, un tagad var arī latviski ieskaņot un rādīt Latvijā, drīkst, jā. Nu, un tagad mums sūta tagad to tekstu, nevis to, ko mēs tur runājam, bet to, ko viņi ir iztulkojuši latviski, no atpakaļ krievu. No krievu tulkojuma, jā. Un aktieris stāv, viņš skatās uz sevi, dzirdas ausīs savu balsu, viņš runā kaut ko citu, bet viņam ir jārunā nevisai veikls attulkojums atpakaļ no krievu valodas. Tā kā ar situāciju lost in translation mēs esam satikušies jau nevienreiz vien. Kāda būtu filma, ko Gundars Aboņš ieteikt noskatīties man? Vienalga, vai es tur esi tēlojis, vai tā ir vienkārši laba filma, ko tu ieteiktu cilvēkam, kurš paprasta pēc labas filmas rekomendācijas? Saprot, man pēc tā COVID-19 ļoti samaitājusies ar atmiņu. Es tagad zinu vienu filmu, par kuru es tev tiešām gribētu ieteikt. Un es neatceros, kā viņa sauc. Tā galveno lomu spēlēja austriešu aktieris Pēters Simonišeks un vācu aktrise Sandra Hüller par vienu tēvu, kurš mēģina atrast vecumdienās kontaktu ar meitu. Un es neatceros, saprotu, redz, man ir pilnīgi izkritis. Es to nosaukumu atcerēšos pēc 20 minūtēm, es pateikšu tev. Tā vācu filma ir izcila. Bet tad Eiropas kino uzvar Hollywoodu vai Bollywoodu vai jebko citu? Nu, Hollywoodu nav kino, tā ir kino propaganda lielāko ties. Kaut gan tur arī daži ļoti labi mākslas darbi. Kino kā radies Eiropā, brāļiem, Limjēriem. Tā, man liekas, arī savu patiesumu saglabā, kur ir viss itāļu neorealisms un filmu noir un viss poļu kino. Un arī 20. un 30. Gadu krievu kino klasika, nemetīsim to. Tikai aktuālās politiskās situācijas dēļ no spēles. Tur izcils filmas. Vispār 60-80 gadu filmas ir mākslinieciski ļoti augstvērtīgas. Protams, atliksim malā arī tur ir vesela daļa ideoloģiska filma, bet kino kā māksla man šķiet Padomu Savienības laikā nebūtu nebija zemākā līmenī kā Hollywooda. Par Bollywoodu es zinu mazāk, es to neesmu tik daudz redzējis, bet nu šad tad intereses pēc jau tās dziesmas. Dziesmas dejas. Dziesmas un dejas un šo supermenus, kā viņi tur ar mazo pirkstiņu aptu vilcienu var paskatīties. Bet ir tāda paredzamība un kaut kāda izstrādāta schematika, ka es zinu, kā viņi ar mani manipulēs ar manām emocijām un es to jūtu. Līdz ar to man ir grūti amerikāņu kino, arī izņēmumiem, protams, ļoti izcili aktieru darbi, bet man kaut kā nav tūps. Bet, Tāpat man neko neizsaka tagad turku un ķīniešu režisori, es nezinu. Nu, es viņus nezinu. Es nevaru spriest par to, ko es neesmu redzējis un nezinu. Bet izmantoju vārdu salikumu, kino propaganda mazliet pašķitinās, kā tu to redzi? Kā jums šķiet, kāpēc Vladimirs Iļičs Ļeņins ir teicis vārdus, vissvarīgākā no mākslām mums ir kino?
Nu, mēs uztveram kaut kā to, asociējamies tiem dēliem. Nevis visvērtīgākā vai vislielākā, bet vissvarīgākā šobrīd mums ir kino. Nu, kino ir ideoloģisks ierocis. Ir tīpaši, nu, tā, tagad jau vairs nav runa par kino ekrānu, bet par visādiem telefonu un citiem ekrāniem, kur caur šo vizuālo tiek ietekmēta gan tava apziņa, gan zemapziņa. Kino ir izmantojams kā ļoti iznīcinošs ierocis. Es nepārtiecos, iznīcinošs ierocis. Jautājums ir, ko iznīcinošs? Asociatīvo domāšanu. Skatoties filmus, jau gatavu montāžu, un īpaši vēl, teiksim, videoklipus vai tos īsos, kas ir TikTok, viss tur ir ļoti ātri, viss tas ir klipveida domāšana. Komiks tas ir, ja? Vai jūs skatāties glēzens, vai jūs skatāties komiks. Cilvēkam lasot attīstas asociatīvā domāšana, tēlainība, iztēli. Skatoties kino, es šobrīd runāju par kino sliktākiem piemēriem. Nevis par kino kopumā, ka viss ir slikts, ne. Tā ne. Bet šis ierocis ir ļoti izmantojams pēc paša cilvēka iztēli, domāšana, apziņa, un kas vēl trakāk zemapziņa, ko cilvēks pats nejūt. Tas ir tāpēc arī Ļeņins ir teicis, jo Ļeņina idejas jau dzīvo un uzvar, tas jau nav nekāds noslēpums. Bieži vien mēs to dzīvē šodien redzam. Tur Nadeždē Konstantinovnai Krupskajai ir taisnība šajā frāzē. Mēs jau to redzam dienā. Ja, nu, tāpēc ir šobrīd runa par marksismu. Idejām gan Eiropā, gan šobrīd arī ar... Komunismu rēks. Marksam ir taisnība. Komunismu rēks klīst pa pasauli. To rēk jau neviens nav novācis. Bet, nu, cik mēs tam ļaujamies, tas ir cits jautājums. Bet to no Austruma Eiropā... Bet varbūt par politiku dziļāk neieslīgsim diskusijā. Sarunāts. Es esmu, principā, cenšos būt apolitisks, bet nu, reizēm man izteidzien ir izraisa kāda reakcija no politiski aktīviem cilvēkiem. Atgriežoties par kīno un propagandu un to ideoloģiju, nu, ir tie absurdi, kur mēs tagad skatāmies, ka, kas tur Netflix vai kas izdod, vai Disney, es labāk nesaukšu nosaukums. Nē, nevajag mums reklamēt, jo, bet mēs saprotam, par ko ir. Jo, ka mazā nāriņa ir melnādaina un ar rudiem matiem, un tu īsti nesaproti, kā tas iespējams, ka nu, katrs ģimenes loceklis citā krāsā. Bet kā ir iespējams tas, ka cilvēki to uztver kā pašsaprotamu normāli? Kā tas ir iespējams? Ar kādiem līdzekļiem tas ir jau panākts? Bet kāpēc mēs baidamies teikt, un es saku par sevi un par sabiedrību kopumā, ka mēs novērojam anomālijas vai nenormālības. Un mēs sakam, ai, nu, kad tik es kādu nesāpinu, kad tik es viņa, kad tik par mani kaut ko nepasaka. Starp citu, jā, nu, Gundar, jūs jau arī, kad sakat intervijas vai kaut ko rakstat sociālos tīklos, to bieži vien pasaka, ak, nu, re, kur viņš tāds vai šitāds. Kas es to saku? Nē, nu par jums, par tevi. Vai, ja mēs to spaiņus saskaitītu, kas ir nākuši pār manu galvu ar visai bioloģisku saturu. Es nezinu, nu nevar jau tā tēm ņemt pie sirds. Nu, jā. Biohumus. Saprotiet, nu pirmais jau, kas ir, lai vadīt, operēt vai manipulēt ar zinām sabiedrības daļu, vai nu tā ir maza kopiena, vai tā ir tauta, vai kā savādāk, ir jāsajūtas viņas vērtības sistēma. Un viena no galvenām saknēm ir ticība. Tāpēc pirmo ķieģelīti no pamatiem raula augā ticībā. Islāma valstīs to nav tik vienkārši izraut, tāpēc tur jāpielieto ir ieroči. Jā. Mums vienu paskrubinu, un mēs tālāk paši pārējos raujam laukā. Un sakam, cik labi, cik interesanti, svaigs gaiss ieplūdīs pamatos. Bet kas pēc tam ar to viss notiks, jo mēs nedomājam. Mēs jau esam nonākuši pie zināma rezultātu, ka mēs esam, nu, kā saka, pilienas dobi akmeni. Aktierim Arturam Dimiteram, viņa mājās uz tolietas duriem bija tāds, visām telpām bija tādi lapiņas pielikts ar izteicieniem latīņu valodā. Un uz tolietas duriem viņam bija tāds izteiciens, es latīnisku vairs neatceros, bet tā nozīme bija pilienas dobi akmeni. Nu, tad lūk, nu, šis piliens jau ir pilināts, mēs jau nemanām to, pa kur laiku tas notiek. Kāds režisors tur ārpusē droši vien to mana un ļoti profesionāli, augsti profesionāli šo procesu droši vien kaut kā kontrolē vai virza. Nu, droši vien, mēs jau neesam nevienu režisoru tur tā aiz rokas pieķērs, bet sajūta man ir. Varbūt tāds režisors, kurš kontrolē tik globālus procesus? Jūs atceraties to, tagad viņš arī klīdes ir
tas fragmentiņš no Meistara un Margaritas, kur Valants apsēžas Berliozam un bezpajumtniekam blakus. Mm-hmm. Un saka, tolšan že bit kako je ta plan? Ne, nu, protams. tad kāds šo planu? Nu, paskatieties, tu atradīsi. Tas ir diezgan plaši tiražēts, ja, ka viņi tur saka. Par to, ka nevar saprast, ka ir kāds plāns, pēc kura mēs visi dzīvojam. Un droši vien, ka tam ir arī pretplāns, pēc kura kāds cits gribētu, lai mēs dzīvojam. Un tad, nu, starp šiem diviem plāniem notiek, kāds ar diviem dzirnakmiņiem, notiek tā cīņa. Nu, tad uz kur pusi un kā mēs ejam. Jo caur kaut kādiem cilvēkiem vai sabiedrības organizācijām un daļām jau tas tiek realizēts. Tas jau nav nekas abstrakts, tas jau ir šodien starp mums, mūsos. Mm-hmm. Un tas ķieģelīts, tas ticības ķieģelīts. Nu, tas ir viens no. Tas ir viens no, bet sacīja, pirmais, ko mēģina izņemt. Ļoti bieži. Ticība ir pirmā sakna, kuru mēģina pārcirst. Jo tā ir stabila vēsturiski, gadu tūkstošiem vēsturiski stabila vērtību skala. Mhm. Un tikko nav šīs vērtības skalas, tad tu nespēj, kāpēc tad nevar nāriņa būt melna? Kāpēc nevar būt divas mammas, ja tētis ir tāds slikts? Nu, nā, mums nepatīk tas tētis. Tad mēs lai divas mammas. Nu, tas tieši normāli. Latvijas radio tagad ietraidījums normāli ģimene. Es māc, cik interesanti, un es paklausos, kas tur skan. Man liekas, ka tad es vairs neesmu normāls. Varbūt radījums ir labs, bet es jūtu nenormāls. Gundar, es esmu mēran garš, mazliet, mazliet virs normas, es teikšu tā. Jā, un es esmu mēran apaļš, nu, drusku virs normas, nu, jā. Un tad, kad man skolas laikā, teiksim, tā draugi prasīja, kāpēc tu esi tik garš, teicu, neesmu garš, es esmu vienkārši virs normas, labāks nekā norma. Varbūt norma, normālība, nu, kļūs anormāla, bet pārējiem ir jādzīvo virs normas. Nu, ļoti grūti definēt jēdzienu norma. Nu, kas ir norma? Aritmetiskais. Nu, jā, nu, kas nav šobrīd. Nu, jā, nu, kā ir jau dažādas tās līdzības un joki par to video temperatūru slimnīcā, tad, nu, un tā tālāk norma. Nu, ir jāsaprot, kas ir labs un kas ir ļauns, kas ir skaists un kas ir neglīts, kas ir ētisks, neētisks. Tev ir sava vērtības sistēma, un jūs arī esat ticīgs cilvēks. Mm-hmm. Jūs zināt, kur šo vērtību sistēmu var atrast un izlasīt. Un varbūt tieši tāpēc ir izdevīgi daudzi skandāli, kur tiek, nezinu, pamatot, nepamatot, izvilkt dienas gaismā garīdznieki, un līdz ar to tiek ēna mesta uz visu baznīcu, neatkarīgi, vai tā ir katoļa, vai pareizticīgo baznīcu, vai kādu citu. Lai neticētu tam, ko šie cilvēki vai viņa amata brāļi mums vēstī un stāsta. Nu, lūk, tas ir viens ķieģelīts ticības pamatos. Skandāli izskan, bet reti, kad ir dzirdēts, ka kāds atvainotos konkrētiem garīdzniekiem, nav jau svarīgi skandāli. Tiesa pierāda, ka tur nav bijusi taisnība. Nē, tas nav svarīgi. Svarīgi ir, lai jūs sāktu šaubīties, vai tiešām tie cilvēki no kancels vai no skatuves runā patiesību, vai tas tiešām tā ir. Jā. Jūs sākat šaubīties. Nu, un tad jau jūs sašūpojaties un... Es kad runāju ar cilvēkiem... Nu, tā tas darbojas. Nu, tas ir jebkurā jomā. Es pieminēju šobrīd baznīcu. Nu, tikpat labi tas arī ir ar folkloru, ar savu, teiksim, ar mūsu tautiskās kultūras apziņu. Ja, tagad kultūras ministre. Tā nav kultūras nam vadītāja. Tā ir Latvijas valsts kultūras ministre. Nāk klajā ar paziņojumu, ka vārdam patriotisms ir pārāk nacionalistisks. Nu, kāpēc viņi tieši šo var lietot, es nezinu. Nevis nacionāls, bet nacionalistisks, kas ar nav viens un tas pats raksturs. Un tas ir tikai tāpēc, ka kultūras ministrija ir bijusi Nacionālās apvienības vadībā. Nē, nu, tas ir fakts, to mēs zinām, ka ilgu laiku šī ministrija, kura faktiski vienmēr tika krēslus ieņemts pēc pārpalikuma principa, tāpat kā bieži arī budžeta dalīšana, nu, kurš tad ņems to, nu, labi, nu, lai ņem nacionāli. Nu, viņi paņēma. Nu, lūk, un tad tur jau, protams, notika tas, ka kultūras ministrs vai kultūras ministrija, kā tur neakceptēja to vienu dokumentu par šīm savādajām tiesībām un attiecībām, un tas tagad paziņot, ka vārds patriots, un, nu, tas ir, es tikko lasīju Zigmāra Liepiņa komentāru arī par šo, nu, tas ir absurds. Uh-huh.
Bet kāpēc mēs baidāmies? Pēc šī tvīta, ne, nu, normālā valsts, normālā, tas ir ļoti, nu, man nepatīk šis vārds, bet valstī, kurā valdītu veselīga, godīga, atklāta gaisotne, šai kultūras ministrijai būtu jāatkāpjas no amata un jānoliek arī iespējams deputāta mandāts. Nu, tas vispār, tas ir nonsens. Mm-hmm. Un šāds cilvēks mums vada kultūras ministriju. Nu, kā viņi to skaidro? Nu, protams, es gribētu zināt, nu, bet mēs saprotam arī, no kuras partijas, no kuras, teiksim, viņi nāk, un tad kļūst saprotam, kāpēc tas tā ir. Bet, ka būt patriotam ir bez maz vai nacionālisms, un tur vēl tikai sos līdz nacismam, ja? Nu, tas ir tāpat kā Krievija apvaino ukraiņus nacismā. Ir tur spilgt elementi, jā. Tauta, kas ir no nacismu cietus gandrīz visvairāk, gandrīz, nu, nesāksim vērtēt, kurš vairāk, kurš mazāk, bet apvaino nacismā. Un mēs vienkārši atkārtojam šos vārdus, nedomādam par to nozīmi. Ja? Tad sāksim vēl kopā galus, kā intereses un ar kādu ideoloģiju, uz kādas ideoloģijas balstās šī, nu, šis politiskais spēks un šī kultūras ministrija. Viņi atkārto nu, šobrīd no Krievijas politikas izteikto. Mm-hmm. Nu, tādā pašā līmenī tas apzīmējums. Ja? Mm-hmm. Domāju, vispār šis laiks ir ļoti saudabīgs tā iemesla dēļ, ka mēs ka valoda tiek apdraudēta. Es nedomāju tikai latviešu vai kāda cita valoda, bet ka mēs vārdu nozīmes sākam grozīt. Mm-hmm. Vīrietis, kas ir vīrietis, kas ir sieviete? Kāpēc nevar atbildēt uz jautājumu, kas ir sieviete? Tāpēc, ka viņa ir nu, dzemdējošais jau... dzimums vai nē? Kā tur visādi? Bet palasiet Orvelu. Kurā gadā viņš salasīja savu sarakstīju romānu 1984? Jā. Karš ir miers, brīvība ir verdzība, nezināšana spēks, laikam tā tur bija. Jā, arī jā. Pilnīgi viss kājām gaisā. Jā. Jēdzienu, vārdu un jēdzienu sajaukšana ir viens no manipulācijas ar sabiedrības apziņu tādām ābeces lietām. Mm-hmm. Ne, nu, bija manipulējot, tu var ieskatot, ka balts ir melns, un tu pat nepamanīsi, kurā mikli tu pārēji pretējā viedoklī. Protams, mīļā miera labad, lai nebūtu jāstrīdās, mēs varam vienoties, ka šīs ir balts, jā. Vai krūzīte ir melna. Tā vispār nav krūzīte. Ā, nu pareizi, tā ir sauja. Tā ir vāze. Es jums piecas reizes patiešu, ka tā ir vāze, un nākamā sarunā es saku, nu paņem to vāzīt, kamiņu ielēmām, un jau jums ir. Nu, tur tā ir tā neirolingvistiskā programmēšana, ko nu, piekopa cilvēki ļoti bieži. Nu, es to nepiekopu, bet es zinu, ka tā notiek. Nu, taču tie piemēri atrodam arī kaut vai internetā. Nu, kā tas notiek ar auditoriju? Mm-hmm. Nu, tas notiek ar sem, kas attiec uz mūsu valodu. Tad mēs jau paši savu valodu nelietojam, tā kā nāktos. Mēs paši pārējiem uz svešu valodām. Mēs te uztraucamies par krievu valodu, bet paklausīties, kā šodien runā, ar kādiem anglicismiem runā jaunie. Nu, aizpagājušā gadsimtā kārkla vācieši nerunā tik greizi latviski, kā mūsējie šodien. Mēs paši necienam savu valodu. Mēs nekopjam to, mēs neinteresējamies par gramatiku. Mēs jau, nu, tas jau tad nav netīšām, kāpēc skolā to māc aizvien mazāk un pakārtotāk. Mm-hmm. Kāpēc tu skolas programmām tā kā izšķīst un kaut kur pazūd vēsturi? Kāpēc šīs lietas ir tā kā kaut kur izplūst? Un vispār, kas viss notiek ar mūsu izglītības sistēmu pēdējo 30 gadu laikā, ja tā pavēro un papēta un mēģina rast atbildes, kāpēc notika tā un savādāk, un tu to skaties kaut kādā laika notikuma kontekstā, tad tu agri vēl nonāks pie slēdziena un par to liecina fakti, ka tu esi sazvēristību teoriju piekritējis. Mhm. Jo neviena cita teorija, kā mēs zinām, teorija pierāda praksi. Un man šķiet, ka šīs teorijas jau praksē ir apstiprinājušās vairāk kārt. Neviena cita teorija tā nav sev praksē pierādījusi. Integrācijas teorija un programma un šis multikulturālisms, neatkarīgi no tā, ko par to runā, teiksim, nu, dažos medijos, jau kā teorija, kā mēģinājums, ka eksperiments nav sev pierādījis. Mm-hmm. Nu, tu ir atzinuši par tādas valsts kā Vācija, visaugstākajā līmenī. Zviedrija. Nu, tur ir vēl lielākas problēmas, es domāju, bet, nu, ar sakām viņi vēl saskārsies. Nu, svarīgi ir apzināties un atzīt savus, varbūt, kļūdas vai kā. Bet, nu, šīs ir teorijas, kuras ir pierādījušas sev kā dzīvot nespējīgas, tomēr tās pretējās. Viena pēc otras,
pierādās praksē. Nu, ko tu darīsi? Bet mēs šeit Latvijā vēl gribam tikai apdedzināties? Vai mēs mācīsimies no citu kļūdām? Nu, es nezinu. Nu, es jau nevaru katru, par katru cilvēku izteikt savu lēmu, un tas nebūtu korekti, bet mums nāksies vēl daudz apdedzināties. Tas ir fakts. Jo mēs esam pieraduši nemācīties no savām kļūdām un nemācīties no citu kļūdām, tāpēc, ka mēs esam aizmirsuši mācīties vēsturi. Bet arī... Vienalga, pie tās vēstures nonāk viens, kā grib. Kāpēc? Mēs esam... Un ja vēsturi, tad kaut kā tāda abstrakta, kaut kādas tādas sanākas stāstiņas, bet ne likums dažādas... sakarīgu notikumu attīstību. Gunar, mēs esam dažādas paaudzes, dažādās ideoloģijās auguši. Nu, vēsture padomu laikā atšķirās no vēstures, ko es mācījos 90-2000 gadu mijā. Protams, es arī mācījos, es esmu piedzimis Hruščova laikā, tad uzaudzis Brežņeva laikā, nu, un tad pieaudzis Jeļcini, Černienko un Andropova laikā līdz Gorbačova laikam, un tad nāk vēl Jeļcins un tad Puķins, padomu, cik es esmu Krievijas cārus piedzīvojis. Ja? Nu, kurš vēl? Mans pārmaiņu laiks. Redziet, toreiz kaut kā bija skaidrāks robežs, mēs sapratām, o, te ir robeža. Aiz tā viss ir apšaubāms, apstrīdams, un šī robeža ne tikai bija kaut kādā individuāla, apmēram cilvēkos bija skaidri, ja? Par to skaļi nerunāsim. Šeit ir tā, mēs saprotam, ka patiesībā drusku sādā, bet nu, jārunā ir tā. Nu, tā bija diezgan vienkārši spēles noteikumi, tu domāt varēji, ko tu ko grībi, un virtuvē pat izburkšķētiet, un bija droši, ka nu, tur kāds vēl tur nenoklausās, un tā jau tādas kontrolas iespējas tehnoloģijas, kādas ir tagad, jo tad nebija. Nu, tagad mums nu, tagad parunāsim par jau, ko tam reklāmas nu, bet, mums metīsies. Šis telefons jau sen pat izslēgts būtams ieraksta to, ko mēs runājam, un tad mums parādās kukīs, ka jūs interesē tas un tas. Jā. Mēs esam veikuši eksperiments ar šo lietu. Ļoti interesanti ierīts. Viņi zina labāk, ko mēs gribam. Viņi zina par sievietēm, kad viņas gaida bērniņu, kad sieviete vēl nezina, ka viņa gaida bērniņu. Sāk jau mēs patiesībā. Nu labi, nesāk, es šajās tehnoloģijās, es telefonu lietoju zvanīšanai, bet viņš lieto man daudz plašākā nodeva. Jā, tas tā ir nodeva pakalpojuma. Bet nu, man ir jāsazvana, un man ir kādam jāsazvana. Nu lūk, un šī bija, un bija skaidrs šīs robežas, un tu saprati, un es arī esmu mācies PSKP vēsturi un zinātnisko komunismu, un es sapratu, ka tas viss ir pseido, bet nu, es iemācījos ļoti labu lietu. Bija tāda anekdota mūsu jaunības laikā, jā, mēs sakām Ļeņins un domājam partiju, sakām partiju un domājam Ļeņins. Un tajā 70 gadus runājam vienu, bet domājam kaut ko citu. Tad lūk šo žonglēšanu, to mēs iemācījāmies, bet tagad cilvēki runā aplamības, domādam, ka tā ir patiesība. Un kāpēc tas tā notiek, es nesaprotu. Bibla saka, pie tam, karēvīgi aizstāv savu pozīciju, ļoti agresīvi un karēvīgi. Es pat teiktu ar tādu vegānisku asinskāri. Jo ir viens viedoklis, kuru es nevaru plašāk izskatu, bet kuram es esmu tā kā pieslējies, un ir visi citi, kas ir vissliktākais, kas var būt. Nu, es un, teiksim, Kremlins. Ja? Ja es kaut ko pasaku ne tā, tad es esmu Kremlins. Puķinists. Ja? Puķinists, Kremlins, homofobs, trollis. Trolis. Nu, var sakot, kas tur viss ne. Bet... Es vienkārši izsaku citu viedokli. Ja? To, kas ir vienas no demokrātiskas sabiedrības pamattiesībām būt, turēties pie dažādas atšķirīga viedokļa, pamatot to, izpausmēs neaizskat citu, bet tas attiecas uz visām pusēm. Ja? Kādēļ man ir jādomā par to, ka es neaizskaru kādu, zinām, šauru sabiedrības daļu, ja šī šaurā sabiedrības daļa izvirza pretenzijas pēc privilēģijām, absolūti nedomājot par to, vai viņi neaizskara vēl kādu. Tas šis jautājums vispār netika apspriests. Nē, nu, kristietība jau no sākta galā, ja es teicu, viņi ienīdīs jūs, jo viņi ir mani vispirms ienīduši. Un kristieši ir pirmais, ko var sist un daudzīt un apsmiet un ņirgāties, bet... Nu, tā tas ir bijis jau... Dievs, mēs pateiksim, kas Bībelē rakstīts. Nu, jā, par Bībeli interesanti. Man bija nesen tikšanās pirms diviem mēnešiem ar režisoru. Viņš ir pēc saltības Tadžiks, kas ir būtībā tas pats Irānis. Tikai, nu, Irānas daļa kļuva par Tadžikiju. Un viņš ir muslims. Nu, musulmans. Bet viņš ir mācījies arī Maskavā, un mēs sarunājamies krieviski, un
Un, bet viņš ir, faktiski viņš ir sūfijs, man liekas, kas ir viens no islāma tādiem nu, atzerojumiem. Bet nu, viņš balstās, viņa pasaules uztvere, viss balstās uz to mācību, kas ir Korānā. Un kas sūfijiem ir tāpat. Es neesmu droši šai jomā, es neesmu tik zinošs, bet man šķiet, es pieņemu, ka tā varētu būt. Un mēs izstudējām vienu izrādi, kurā viņš bija viens no prototipiem, un mēs iedraudzējāmies, un viņš arī šobrīd disidents, viņš nevar atgriezties dzimtenē, viņam tur draud reālas represijas, kad viņš stāstīja, kas tur notiek Tadžikijā, par ko mēs nezinām, tad visiem palika tā dīvaina sejas izteiksme, mēs par to pusi vispār neko nezinām. Vispār neko nezinām. Tas, ko mums ziņā stāsta, ir kaut kas, nu, labi, ne par to ir runa. Runa ir par to, ka viņš kaut kā pozicionēja savus uzskats, kas ir absolūti humāni, cilvēka mīlestības sapratnes, cilvēka izzināšanas virzienā vērsti, jo teātra režisors jau ir darbs ar cilvēku. Vai tas būtu dramaturģiskais materiāls vai izrādes iestudēšana. Un viņš visu laiku man saka, bet Bībelē ir teikts, un bet Bībelē ir teikts tā un tā. Viņam ir tas viņa, nu, tas lūkšana, tās krellītes, viņš visu laiku viņas skaita. Un laiku pa laikam Bībelē ir tas, un viņš zina, nu, vecās derības tur to sižetu, to stāstu, to. Es papaku, šis cilvēks absolūti orientējies pirmkārt vecajā derībā. Nu, tur galvenokārt bija no vecās derības tiem piemēri. Tur gan pārklājās, zinām. Jā, bet nu, tie, kuri uzpaldē šai sarunu un vēl. Un pēc tās intervijas mēs tādā nu, neformālākā nu, situācijā pie kafijas krūzītes. Es saku, bet Barzū, kā jūs tā, jūs tik ļoti bieži pieminat nu, piemērs no Bībeles, pats būdams islāma ticīgs, jūs nekad uz Korānu neatsaucāties. Viņš saka, pirmkārt, Bībele ir pamats. Bībele ir visam pamats, pēc tam Korāns no tā. Tas, par ko Korānā ir divas rindiņas, Bībelē ir divas nodaļas. Tur ir būtība. Islāmticīgais atzīst par pamatu Bībeli. Nu, kas ir nevis vienkārši, nu, tas ir ļoti liels kosmos, kas tur ir. Mēs dodījos mums desmito daļu, studējot teoloģiju no tā saprast, kas tur ir iekodēts. Tas jau nav tikai pasaciņas, kur ir seni vārdi ar daudziem pēcnācējiem un gadu skaitļiem. Tur ir, kā tu saskaries, tu jūti, ka tu tuvojies okeānu. Ja nu, reizēm man bail no liela dzīvuma, tāpēc es neesmu studējis šo avotu, bet es esmu saskāries ar to. Un ja ir kāds ceļveidis, kurš tev kaut kā pasaka, nu, pamēģini to saprast tā. Mm-hmm. Un pasties, kas tev atklāsies. Nevis tas nozīmē to, jā. Bet pamēģinu uz to paskatīties tā, ja pirms tam ir bijis tas, un pēc tam tas, un pirms tam vēl ir bijis tas un tas. Mm-hmm. Un lūk, jums ir vēstures ass. Kāpēc skolā nemāc vēsturi? Es klausies kādu raidierakstu, kur nu, kāds ļoti zināms cilvēks pasaulē, viņš kaut mums būtu tāda grāmata, kas palīdz mums dzīvot, kur ir uzrakstīt tā kā noteikumu, tā kā metinātājiem, kā vajag pareizi metinēt, vai mehāniķim, kā pareizi saskrūvēt ātrumkārbu, ka būtu kā pareizi dzīvot, kā pareizi laulību veidot, kā pareizi bērnu saudzināt. Un tur tie komentētāji fonā rakstīja, nu, kurš viņam pateiks, ka tāda grāmata jau ir, ka vajag tikai redziet, jā, grāmata ir, bet tie mehāniķi, kas saliek izjauc un saremontē ātrumkārbas, viņi ir dabūjuši pa pirkstiem, 10 reizes kļūdījušies, salauzuši vairākas kārbas, viņi ir gājuši cauri zināmam kļūdu ceļam. Kaut arī šāda grāmata, kā pareizi salikt ātrumkārbi ir, bet ātrumkārbas jau mainās, kļūst jaunāks, modernāks un automātisks, un vēl kādas, ja? Pamats jau ir tur, bet dzīvē tev nāks kļūdīties. Nu, kurš no mums nav kļūdījies savā privātajā dzīvē? Laulībā. Nu, vai, nu, labi, tās ir izjukušas vai noturētas, tas ir cits jautājums. Es abrīnoju tos cilvēkus, kas par spīti, nu, manā gadījumā šī profesija ir absolūti kaitīga. Es nemitīgi mīlu citu sievieti, jā, uz skatavus. Nu, nē, tas varbūt tā vulgarizējot, bet nu, dzīvesveids un tas ir ļoti bieži dzirdēts jautājums, kā aktieri ar šo tiek.
Nu, lielākoties netiek. Pamatā jau aktieri lielākoties samaksā par savu karjeru vai slavu vai panākumiem ar izrušām laulībām, sabēgt sirdi, muguru un kuņģi un aknām, protams, arī. Jā. Un ir ļoti reti izņēmumi, kad šie cilvēki kaut kā ir atraduši tik precīzi, ka viņi papildina viens otru. Tas nenozīmē, ka viņu starpā nav konflikta, nav krīzes un tā tālāk, bet nu, viņiem ir nu, tur tas iņu un jaņu, tur ir kaut kā labi sakodies. Ir tādi pāri, arī starp aktieriem. Bet viņi nav daudz. Tad viņiem ir jāprasa, kā viņi to dabū gatavu. Nu, vai tur nebūs pareizās atbildes? Godīgi sakot, vai tas ir jāprasa? Nu, kurš tu var iedot receptu, kā pareizi dzīvot? Par receptēm runājot. Skatieties tā grāmatā, ko jūs pieminējāt. Tur jau arī viss ir. Par receptēm runājot, man lika pajautāt tās vistas recepti. Nu, neatlāšu. Slapenē, ne? Tas ir tas vienkāršākais, ieliec vistu. Būtībā visgaršīgākie ēdieni. Es, nu, šad un tad aizraujos reizi gatavošanu. Tas nenozmē, ka esmu gārtēdis un ka man tur ir kaut kādas ārprātīgas prasības. Nu, man ir zinām gastronomiski pieredze un piedzīvojumi un zinām, teiksim, varbūt vērtēšanas vai izpratnes tādi kritērija, kā es vērtēju. Ir, bet tas nenozmē, ka es esmu kaut kā tāds izmeklēts gārtēdis, kuram nezinu, ko un kā pasniegt. Tas ir absurds. Un es esmu pieredzis, ka vislieliskākie ēdieni, nu, protams, tam pamatā ir tomēr labs produkts, ir pagatavojami ļoti vienkārši. Mm-hmm. Tur nevajag neko. Jo galvenais, ar ko var sabojāt ēdienu, ir garšvielas. Bet drusciņi vajag. Drusku vajag, bet drusku. Ar mēru. Ne visas. Ne visas. Pirms sarunas es teicu, lai mēs nebraucam dziļi teoloģijā. Nu, ko tad? Nu, es jums sāku uzdot jautājumus par teātri, jūs tikpat apmulsis jūtīsies. Jā, bet varbūt tādu skatu no malas. Uz teoloģiju? Uz kristietību, uz baznīcu. Mēs vienkārši runājām kādu nu, sarunas daļu. Zana stūrī, jūs man zana tagad stūrī. Tāds ir mērķis. Mēs kādu brīdi runājām par to, cik daudz, kas ir, nu, varbūt, nenormāli vai ka mēs kļūstam nenormāli un izskatāmies un izklausāmies. Mēs jau nezinām, kas ir norma. Un kur ir norma, bet reizē, ka Bībelē ir jābūt tam nu, vadmotīvam, vam pamatam, ka ticība ir arī mūsu kultūras un mūsu, es gribētu teikt, civilizācijas pamatā, kurā nu mēs esam. Kas baznīcai un kristietībai būtu jādara, lai šajā laikā nevis tikai rādītu ar pirkstiem, kas ir nepareizi, bet lai dotu to pozitīvo virzienu? Nu, šo jautājumu es atbildēt laikam nevarēšu. Kas būtu jādara baznīcai un kristietībai? No malas reizēm tāds vieglāk pateikt, ko otram vajag darīt. Bezatbildīgi dot padomus nav tiešām grūti, bet es negribētu to tagad darīt. Redziet, mēs runājam, ka tas viss, tas pamats, bet tā, nu, rokas grāmata, kā dzīvot, ir tā Bībele. Un tagad noliksim Bībeli malā un paņemsim Latvi Dainas. Un tur ir viss tas pats. Un tam nav nekāda sakara ar Bībeli, izņemot to, ka pasaules izjūta, sevis izjūta, saistība ar, nu, sauksim to kosmosu, vai kādiem augstākiem spēkiem noformulētiem citās vārdos, nekā tas ir tur, ir ļoti ratniecīgi, tīrāks, ar visām rupjējām dainām, starp citu. Tā jau ir dzīve neatņemama. Es tagad neskandēšu rupjās dainas, ja? Bet viss tas ētiskais kods, kas ir Latvi dainās, kur viņš ir radies, visās, liekas, ornamentos visos lievārdas jostās, kā tas tur ir kodēts, ja to papēt, tas iespējams ir vēl senāks, nekā mums ir šobrīd jābūt kas ir radām Bībelē. Un es nesaprotu, kāpēc bieži viens mēģina otru noliekt. Nu, ne. Es nezinu, kā tas ir. Es domāju, ka šī ir tomēr sevis un pasaules izjūta pamatos un tā sakne un attiecības ar Dievu, vai kā ebreji saka visaugstāko. Viņa nedrīkst teikt to vārdu Dievs ārpus sinagogas. Un arī strepcot ļoti interesants izpētes lauks. Viņu pieredze un arī
ja nu ir iespēja iemantot uzticību, ka viņi arī drusku atklāja kaut ko tajos avotos vai tajās nodaļās, kas mums pieejamās grāmatās pat nav nopublicētas. Tur ir ļoti interesantas lietas. Nu, es negribu ieiet kabalistikā, tur ne. Tur es negribu kādu pamatu. Bet tā ir tomēr, tev ir jāsaprot tava vieta visā šajā lielajā universumā, tavas koordinātes, uz kuriem tu ej. Nu, tad tie ir tie satelīti, tie daži, pēc kuriem tu saproti, kur tu atrodies un kur tu ej. Un kur tu ej? Nu, to Dievs vien tik zina. Tu maldies? Protams. Bet acīm redzot, viņš man liek drusku apmaldīties, lai es gūtu kaut kādu pieredzi. Un brīžiem atkal man ļoti šķiet, ka viņš mani pasargā vai paglābi. Tātad viņš man ir paredzējis vēl kaut ko šai dzīvē izdarīt. Ja es būtu viss paveicis, viņš jau man sen būtu pievācis, ko tad es te vēl aizņem talpu. Bībele saka, ka esi augsts vai karsts. Nu tad es novēlu, lai tu būtu karsts. Lai tu turpini... Tas jau, mēs jau beidzam sarunu, ja tu man novēli būtu karsts. Es domāju, ka mēs varētu iet finišu taisnē. Jā. Jā, lai, tu esi, lai tu esi karsts un lai tu turpini... Nu, savukārt neatdziesti pirms laika. lai būtu citiem pie kā nākt un sildīties. Paldies. No tās plašās dvēseles, kas tev ir, un no tā, ka tev rūp. Un paldies tev par sarunu. Paldies. Paldies arī jums.